Sveiki, ik vienam katram šajā rītā. Hello everyone in this morning. Šeit atkal Joshua Ministries. And again here is Joshua Ministries. Un kāds iedrošinošs vārds arī šai dienai. And some encouraging word also for today. Un es vēlos minēt kādu labi zināmu rakstu vietu. And I want to mention some very well-known scripture. Ja tu to nezināsi gadījumā, tad ir vērts izlasīt to šajā dienā. And if you don't know it, it is worth to read it today. Apostuļu darbos pirmajā nodaļā. In Acts chapter 1. Šie ir Jēzus vārdi, tas ir viņš, kas saka šo. Those words Jesus said. Jēzus saka saviem mācekļiem, pirms viņš tika paņemts debesīs. So this Jesus is telling for his disciples before he was taken up to heaven. Jēzus apsolīja viņiem. And Jesus promised them. 8. Pantā. Verse 8. Pirmā nodaļa apustuļu darbi. First chapter from Acts. Bet jūs dabūsit spēku, kad svētais gars būs nācis par jums, un būsit mani liecinieki, kā Jeruzalemē, tā visā Jūdejā un Samārijā, un līdz pašam pasaules galam. But you will receive power and ability when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, both in Jerusalem and in all Judea and Samaria and even to the end of earth. Redzi, kādos brīžos, kādā mirkli var ierasties dažādas domas. You see, in some moments can appear some thoughts. Kas nav labas domas, protams. Some thoughts which are not good thoughts. Tādas neuzkrītošas domas, kas tev saka kaut ko. Some not so very strong thoughts, but they are disturbing and saying to you. Viņi tev saka, varbūt tev šīs domas tev saka, varbūt tev nevajag nekādu gara uguni. These thoughts are saying maybe to you, you don't need the fire of spirit. Varbūt nevajag vairāk gara dāvanas. Maybe you don't need more gifts of the spirit. Varbūt ne tik dziļi šajā visā ticības dzīvē. Maybe don't go deeper in faith and this life. Varbūt nemeklē tik dziļas personīgas attiecības ar Svēto garu. Maybe don't seek deeper relationships with Jesus. Ja nu tu to nenoturēsi. What if you will not be able to hold it? Ja nu tev kaut kas neizdosies. What if you will fail? Ja nu centīsies darboties gara dāvanās, un ja kaut kas nenostrādā, un ja tu kļūdies. And what if something is not working? And what if I do mistake? Šādas domas, ja tādas nāk, these thoughts, if they are coming, tās nāk vai nu no mūsu miesas, vai no ienaidnieka. They are coming maybe from your flesh or enemy. Man ir tāds neliels piemērs no kāda mūsu lūkšanu vakara, tepat pirms būtiski neilga laiciņa. I have some example from one prayer meeting recently. Šajā lūkšanu sapulcē, kā ierasts, mēs lūdzāmies. Usually we were just praying. Nu, par visdažādākajām tēmām. For many kind of topics. Un tad nāca tādas slāpes, un mēs lūdzām par uguni. And then a thirst came, and we were praying for a fire. Un viens brālis sāka dedzīgi lūgt uguni, uguni, lai tā nāk. And one brother, he was really hungry, and he started very pray on fire, and he said, fire, fire. Vairāk, vairāk, more, lai nāk uguns. More, more fire. Ļoti dedzīgi. Very ignited. Un zini, arī ļoti sāka nākt spēcīga Dieva klātbūtne un Dieva spēks pār mums. And presence of God came very strongly. Visa atmosfēra mainījās. All atmosphere changed. Es personīgi to piedzīvoju. I experienced personally. Vienkārši es sajūtu kaut daļu no šī milzīgā spēka, no šīs Dieva uguns. I felt part of this strong, marvelous and great fire. Un šis bija tas pats lūkšanu vakars nesenais.
And it was just this prayer meeting recently. Kad es pirmo reizi tā pa īstam savā dzīvē piedzīvoju ļoti spēcīgas Svētā Gara manifestācijas. And it was evening when I experienced really specific and strong manifestation of Holy Spirit. Kā nekad. Like never before. Nekad agrāk. Like never before. Es tiku piepildīts ar Dieva spēku. I was filled with power of God. Dieva prieku. Joy of God. Un tas nāca tik ļoti spēcīgā veidā. And it was coming in so strong way. Kā es esmu jau daudzas reizes, es cenšos šo liecināt tik vien spēju. Like I had been telling and testifying and I'm trying to do that as much as it's possible. Kad vienkārši bija tāds brīdis jau. That there was a moment already. Kā mēs sēžam tieši tā kā pašlaik. We were sitting here absolutely like this now. Un es pie sevis domāju, ja vēl Dagnija man vēl vienu reizi uzliks rokas vai pieskarsies vai kaut ko pateiks uz mani vērstu. If Dagnija will only lay hands one more time upon me or will tell me something. Nu, Dievs, vai es varēšu nosēdēt tautas vietas. Maybe I will not be able then to sit here. Jo es no šī Dieva spēka burtiski trīcēju un nespēju jau vairs sēdēt. Because of this touch from God, I could not sit, I was trembling. Un tā arī notiek, Dagnija man pieskarās. Yes, and that happened. Dagnija touched me. Un es vienkārši pēkšķi pielicu kājās, sāku lekt, dejot. And I really just stood up and I started to jump and dance. Pirmo reizi, tā pa īstam. First time in real life. Un kā es esmu minējis iepriekš citu vietu liecinot par šo notikumu. And like I mentioned before, in place where I testified. Ka Svētais Gars nemanifestējas tikai kādu izpausmju dēļ, lai tas tā būtu skaisti. That Holy Spirit is not just coming with manifestation just to for outer touch, but it is deeper meaning. Bet šajā pat vakarā es piedzīvoju milzīgu Svētā Gara brīvību. But in this evening I experienced very great freedom of spirit. Caur šo skriešanu pa istabu un dejošanu un lekšanu. Through this dancing, jumping and running through rooms, I experienced. Es piedzīvoju, ka burtiski man bija sajūta, ka esmu izskalots ar svaigu tīru ūdeni. I experienced that I was like rinsed with fresh water from inside. Tāpēc es iedrošinu nebaidīties, kā šis brālis lūdza tajā pat vakarā. That's why I encourage, don't be afraid. Atmet domas, varbūt man neizdosies. Turn away your thoughts from, maybe it will not happen with me. Tiec vaļā, vienkārši met prom domas. Get rid. Varbūt nenoturēšu šo uguni, pārtrāko. Get rid of these thoughts that maybe I will not be able to hold this fire. Bet, ja tu saņem Dieva uguni, tā ir Jēzus gribā. But if you receive fire from Jesus, it is his will. Tā jau ir Dieva griba, ka mums ir šis spēks. It's already his will that we will have this power. Pirmkārt, lai mēs būtu Jēzus liecinieki vienmēr un visur. First of all, that we would be witnesses of Jesus Christ everywhere and anytime. Sākot no savas dzīves vietas, no saviem kaimiņiem sākot. Starting from your living place, your neighbors. Līdz tālākām vietām. To further places. Līdz pašam pasaules galam, kā šodien pat lasījām. Even to the ends of the earth, like we read today. Tāpēc nebaidies no Svētā Gara uguns, no viņa spēka. So don't be afraid of Holy Spirit, his fire and power. Tieši tas ir tas, kas tevi darīs spējīgu un stipru būt par Jēzus Kristus sekotāju. Exactly this will make you be able to be his follower. Jā, tas ir arī izaicinājums tāpat laikā. Yes, it's also a challenge in the same time. Bet tu piedzīvosi arī to, ka tu nekad neesi viens. But you will also experience that you are never alone. Un vienalga, kā tu jūties, bet ja tu liecināsi par Jēzu.
And no matter how you feel, if you will testify about Jesus. Svētais Gars būs ar tevi vienmēr un visur. Holy Spirit will be with you every time and everywhere. Un šis arī ir tas vārds, ar ko es dalos ar tevi šajā dienā, šajā rītā. And this is word what I'm sharing with you today. Esi drošs, nebaidies no Dieva spēka, no Svētā Gara uguns. Be brave, don't be afraid of Holy Spirit and His fire. Tieši viņa uguns rezultātā tu tiksi iedrošināts un stiprināts varnā veidā. Because of His fire you will be ignited and encouraged. Tāpēc ar šo vārdu es tevi svētīju Jēzus Kristus vārdā. By this word I bless you in Jesus' name. Arī novēlo tev patiesi svētīgu šo jauno dienu. And wishing you a very blessed this new day. Un visu tavu laiku uz priekšu turpmāk, vienalga, kurā momentā tu skaties šo ierakstu. And all your time forward when you are watching this video. Esi svētīts un tiekamies jau citā reizē. And be blessed and see you next time. Visu labu. Goodbye.